cik daudz gaisa mums ir nepieciešams. Godīgi sakot, zināšanas papildināšana un jaunā apmācība, tas jau ir pamats, tā jau ir tā bāze. Tad jau tālāk ir rezultāts. Ja būvinžnieris stāv uz vietas un viņa zināšanas ir apstājušās materiālu izmantošanas jomā, tad pēc kāda laika mēs varam pateikt, ka tu vecīti nevar strādāt. Tu nevar strādāt tāpēc, ka tu strādā ar vakardienu. Un, godīgi sakot, energoefektivitātes jomā ir sagaidāms jauno materiālu pielietojums. Un tā jau virzība, uz ko mēs skatāmies, ko mēs gribam saņemt. Mēs gribam saņemt pretī energoefektīvu ēku. Un lai to saņemtu, tāpēc mēs arī iekļāvāmies šajā jaunā projektā apmācības izveidošanā, apmācības programmas izveidošanā un arī pilota projekta, lai viņi būtu ar pozitīvo piemēru, lai viņi varētu paši iemācīties tie skolotāji, tie pasniedzēji, arotskolas, darba vadītāji, paši iemācīties un tālāk aiznest to, saņemt to informāciju jau saviem kolēģiem, saviem skolniekiem. Tie pasniedzēji gan savā jomā, viņi ir vadošie speciālisti, eksperti, zinātāji, gan arī tie cilvēki, kas prot nodot to informāciju. Bija sabalansēts praktiskais, teoretiskais ar praktisko. Kad vajadzēja ar savām rokām aizbraukt uz ērgļu skolu un pastrādāt, ne tikai sēdēt auditorijā un klausīties lektoru. Un mums, godīgi sakot, 20. Gads, nu skaitam, tas ir vēl 5 gadi. Un es ļoti labi zinu no būvinžinieru saimes, kā mēs vērtējam to darbu, kad 5 gados var daudz ko darīt.